Re, viss ēters ir te! Kāpjam uz tiem pašiem grābekļiem, acimredzot. Un to var teikt ne tikai par kārtīgo pandēmijas vilni, kad mēs neesam ne savu, ne arī citu valstu pieredzi pilnvērtīgi ņēmuši vērā, bet par cilvēkiem vispār. Kļūdīties droši vien ir cilvēcīgi, laikam tāpat kā neieklausīties. Gadu pēc tam, kad sākumā dienas gaismu ieraudzīja biedrības Elizē raidījuma cikls ar nosaukumu Dienas līdzsvars, klajā nāk arī identiska nosaukuma grāmata ar mūžsenu gudrību šodienas skatījumā. Kā pārdomas par Sīraha gudrības grāmatu var noderēt šodien, šajā brīdī? Par to mēs runāsim ar teologiem noētiskās veselības biedrības Elizē dibinātājiem Kasparu Simenauču un Induli Paiču. Labrīt! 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 Prieks jūs redzēt pie mums. Prieks būt šeit. Tiešām par ticību, par paļāvību, par saskarsmi, teikti, gribas jums vajadzāt tādā, jūs pasaulīgais skaidrojums, kāpēc tik daudziem no mums šajā laikā negribas dzirdēt to, kas it kā ir pārbaudīts, zināms un var mums palīdzēt medicīniski vai zinātniski atzīts, un pat vienam otru negribas dzirdēt. Reizēm pat varbūt iespītējoties, nostāties pret un teikt, tu tāds esi šitāds. Jā, mans pirmais minējums būtu, ka tādos krīžu laikos, kad cilvēkiem ir dažādi pārbaudījumi un izaicinājumi, emocijas ir tik sakāpinātas, ka, un tas ir arī pētījumos pierādīts, ka cilvēkam pazeminās viņa racionālās spējas. Cilvēkam atslēdzas, ja tā var sacīt, veselais saprāts. Un cilvēks labprātāk sāk klausīties dažādas konspirācijas teorijas, un viņš emocionāli uzvelkās, un viņš zaudē kaut ko no savas racionalitātes. Un rezultātā mēs esam tādi impulsīvi, emocionāli, un tad no turienes nāk laukā viss, kas mūsos tur ir iekšā. Sevišķi mēs varam emocijas izpaust neesot klātienē, tad vispār mums nav barjeru, ja? Tas ir sociāls tīklu trakums. Jā, bet interesanti, ka vienās zemēs tā racionalitāte tomēr tik lielā mērā nepazūd. Es runāju par Dāniju, Portugālu, Īriju, kur cilvēki, piemēram, ir ļoti tiešām 90% vakcinējušies un tādējādi sargā sevi, sargā savus mīļos un sabiedrību. Un tad ir zemes, kur šī racionalitātes trūkums izpaužas ārkārtīgi, ekspresīvi. Mēs tie, diemžēl, izrādās arī esam lielā mērā. Citas Austrumeiropas valstis. Bet tur nāk vēl kaut kas cits klāt, jā. Nē, es domāju, ka paturpinot šo domu, jautājums ir, kas ir sākuma punkts. Ja tev kaut kas pamazinās, tad attiecīgi jautājums, cik tev ir bijis tas resurss un krājums. Un es domāju, ka šeit Latvijā, protams, lielu lomu spēlē tas, ka daudzus gadu desmitus sabiedrība ir ļoti mācījusies neusticēties oficiālajām institūcijām, informācijas avotiem, un kādu laiku varbūt dzīvojām tādā atmodas cerībā, ka tagad būs viss savādāk. Bet šobrīd, krīzes brīdī, mēs atgriežamies pie šī modeļa, ka oficiālais stāsts vai narratīvs ir vismazāk ticams. Bet, protams, tas, kā mēs vispār mākam emocionāli tikt galā ar sevi, tas ir arī tāds liels jautājums. Un man šķiet, ka daudzās valstīs cilvēku attiecību modeļi ir mazliet savādāki, vispār kaut kāda dzīves izjūta savādāk, un līdz ar to arī tās emocijas tiek apstrādātas citādi. Emocionalitāte. Tātad viens mantojums no padomju laikā, cīm redzot, plaisa starp varus, starp sabiedrību otrs. Vai tas vēl kaut ko ir? Varbūt drusku tāds jau teoloģisks termins vēl nišķi ir parāvis vaļā šīs pandēmijas laiks. Jo izskan, ka tas ir katalizators tiešām tam, kas ir mūsos bijis. Varbūt gadiem vai pat gadu desmitiem krājies. Un tagad tas process ir kļuvis vēl straujāks, dinamiskāks, kad cilvēki saka. Jā, es pat sacītu, ka ne tikai gadu desmitiem krājies. Šis krīzes laiks parāda vispār to, kas notiek cilvēkā iekšpusē principā. Un cilvēks jau ir ļoti tāda ambivalenta, tāda ļoti pretrunīga būtne. Mēs spējam būt laipni un pieklājīgi, un mēs spējam būt ļoti agresīvi. Respektīvi, mūsos ir gan tas cilvēciskais, gan tas dzīvnieciskais, vai varētu sacīt, tas dievišķais un velnišķais. Un tā tas ir vienmēr bijis. Tikai tie krīžu laiki nostrādā lūk kā katalizators, kas uzjundī atkal to visu augšā un parāda. Indu, jūs esat sociālajos tīklos ļoti daudz arī mēģinājis racionāli, kaut kas atceros, skatījos skaidrot un argumentēti runāt, bet tā komentāra jūra, nezinu, spējāt iziet tam cauri, kaut ko saprast no tā visa, cik dzirdēja un cik vienkārši met ir akmeni pretī, varbūt pat nelasot, kāds sajūta bija? Man sajūta bija tāda, ka tas kopumā ir tā vērts. Protams, tie cilvēki, kas iesaistās ļoti konkrēti šajās diskusijās, varbūt viņus pārliecināt īsti nevar, bet kādiem citiem, kuriem ir daudz jautājumu un šaubas un kuri vienkārši skatās no malas, viņam, manuprāt, ir svarīgi, ka uz viņu jautājumiem tiek atbildēts. Jā, bet manuprāt, ārkārtīgi svarīgs šobrīd ir jautājums, kā no tās krīzes iet ārā. Jums pašiem ir atbilde? Domas, idejas. Kā
atrast ceļu ārā? Nu, es domāju, ka mēs jau pa visiem kopā sabiedrībā tos īstos ceļus uztaustām. Ja es domāju, mēs varam tikai vēlēt, piemēram, valdībai kļūt izlēmīgākai, līdz cilvēkiem kļūt iecietīgākiem, ja? Kādiem kļūt mazliet saprātīgākiem, mazliet... Varbūt mazināt tās emocijas iekšējās, vairāk ieklausīties tajā savā racionalitātē, zinātnieku argumentos. Nav jau jāizgudro velospēc no jauna. Komunikācija savstarpējā ir ļoti svarīga. Tie visi jautājumi jau ir atbildēti daudz vietu pasaulē. Bet šie, jā. Nē, es tikai gribēju piebilst, ka man liekas ļoti svarīgi cilvēkam tiešām pašam sevi labāk saprast, izprast. Un es domāju, ka šī krīze to mūs spiež darīt, un jo vairāk mēs paši saprotam, kāpēc mēs reaģējam tā, kā mēs reaģējam, jo mums kā sabiedrībai lielāka cerība gan iziet no šīs krīzes, gan varbūt izvairīties nākotnē. Nu, lūk, un kā pašiem sevi iepazīt un kā ceļā... Nevienkāršajā ceļa rādītājus varbūt sameklēt. Droši vien, ka reizēm mums var palīdzēt kādi viedi vārdi, kas varbūt ceļo līdzi no seniem gadsimtiņiem. Šeit es arī mēģinu tiltu pārmest uz grāmatu. Dienas līdzsvers mūžsena gudrība šodienas skatījumā. Kādus ceļa rādītājus tajā var iegūt, Kaspar Kājs? Jā, nu jāsaka, tilts ir ļoti veiksmīgi pārmests, ja, jo patiešām Sīraha gudrības grāmata oriģināli radusies 2. Gadsimtā pirms mūsu ēras. Bet ik viens, kurš iedziļinās šajā grāmatā, saprot, ka patiesībā cilvēce visu laiku risina vienus un tos pašus jautājumus. Tūkstošiem gadu atpakaļ un šodien. Tieši tas pats. Kāri, slimības, attiecības, draudzība, labklājība un tā tālāk un tā joprojām. Ja? Un grāmata un pārdomas par Sīraha gudrības grāmatu, tāpēc arī ir nosaukums dienas līdzsvars, tas ir tāds kā, nu, kur pieturēties. Ziniet, ka cilvēks zaudē līdzsvaru, viņam vajag kaut kur pieķerties, pieturēties. Un man ir sajūta, ka šodien daudz cilvēki mazliet zaudē kaut ko no līdzsvara, un tāpēc varbūt tādas nelielas pārdomas par šīm mūžsenajām patiesībām, nu, kādiem cilvēkiem varētu noderēt.